Re, viss ēters ir te! Apollo kino pulcēs latviešu kino cienītāju un jaunu seriālu veidotāji. Pie skatītājiem dodas krimināla lieta iesācējiem, 7 sēriju detektīvs, kura pamatā ņemts literatūras klasiķa Andra Kolberga krimināla romāns Meklējiet sievieti. Šī nav Andra Kolberga romāna ekranizācija. Tas tiešām ir darbs pēc motīviem, un tur ir pietiekami daudz mūsu improvizācijas par šo tēmu. Un, protams, lai precīzi definētu žanru. Darbība norisinās pagājušā gadsimta 60. un 90. gados. Stāsta centrā ir ietekmīgas sievietes Natālijas Liktenes karjera un nāve. Natālija jaunībā atveido Diānu Krista Stafecka. Šī ir viņas debija kino. Reti, kad ir tādi procesi dzīvē, kad mēs negaidām rezultātu, bet spējam izbaudīt pašu notikumu gaitu. Un šis bija viens no tiem, kad sastrādājoties ar šo komandu, es vienkārši ļoti izbaudīju darbu procesu, mācījos, pieredzēju, vienkārši biju. Tas ir laiks, kad ideāli mīs ar noziedzīgām schēmām un, protams, tajās ir iesaistīti jaunlaiku deputāti. Arī Jānis Silšalks, kuru seriālā spēlē Mārcis Maņakovs. Es dabūju atlikt atpakaļ kaut kādās barikāžu laikus, un toreiz es arī biju diezgan maziņš salīdzinoši. Ja. Es biju patsmitnieks, bet tādas sajūtas, jā, es domāju, ka tajā seriālā mēs to dabūjām iekšā. Jā. Natālijas slepkavību uztic izmeklēt jaunam un principiālam izmeklētājam. Paralēli tam risinās veca kramplauža liktenes. Viņu atveido viens no spožākajiem ukraiņu aktieriem Aleksejs Gorbunovs. Tāpat seriālā iesaistīta virkne citu ārvalstu zvaigžņu, pārsvarā krieviski runājošu. Tas ir stāsts par to telpu, kas jau no 90. Sākuma ir postpadomju, par šo krieviski runājošo, krieviski saprotošo cilvēku areāli. Jā. Tā tas ir, jā. Tas ir. Aktieri ir apzināti selekcionēti tiešām no šīm zemēm, šīm valstīm. Un tas ir tikai viens no aspektiem, kas skatītāji aizved salīdzinoši nesenā laikmetā, iepazīstina ar tālaiku kriminālo un tiesībsargu vidi. Apmēram tādas arī tā kā to policijas darbu un visu to situāciju apmēram līdzīgi tā ir ikdienā iedomājies. Diezgan realistiska tā sajūta bija. Ļoti daudz sološi. Tāpēc, ka beigās seriāls ir, un tāpēc divām sērijām noteikti gribās skatīties tālāk. Krimināla lieta iesācējiem ir viens no diviem projektiem, kurus pirms pāris gadiem Nacionālais kinocentrs izvēlējās konkursā par augstvērtīgu seriālu izveidi. Šajā pat programmā finansējums tika piešķirts arī seriālam Emīlija Latvijas preses karaliene. Jānis Lācis, Suvis Burjāns, Latvijas televīzija.